Re, viss ēters ir te! Labrīt, Ramona! Labrīt! Labrīt! Ja rīta puse vēl bija visai apmaukusies, tad šobrīd gan debesis jau skaidrojas un parādās daudz vietas saulīte. Tiesa, gan valsts austrumos, gan debesis ir krietni mākoņienāks un tur arī nedaudz līst. Gaisa temperatūrā 18-21 grādu, bet dienas laikā laiks būs mazliet siltāks. Piekrastē šodien termometrs stabiņš nepaaugstināsies vairāk par 23-24 grādiem, savukārt pārējā valstī gan Kurzemes centrālajā daļā, gan arī valsts austrumos un valsts vidienē ap 26-27. Valsts vidienē un valsts austrumos ik pa laikam ir gaidāms īslaicīgs lietus, iespējams arī pērkona negais, bet citviet valstī gan bez nokrišņiem un kopumā šodiena jau būs saulaināka. Tiesa gan jāpiebilst, ka vietām pastiprināsies arī vēja brāzmas un tas attiecīgi būs tajos rajonos, kur gaidāms negais. Rīgā šobrīd debesis lēnām skaidrojas, parādās saulīt un dienas laikā gaisa temperatūra ap 26-27 grādiem, pārsvarā bez nokrišņiem, bet uz dienas otro pusi iespējams nedaudz uzlīs arī galvaspilsētā. Turpmākajās dienās laiks būs ļoti līdzīgs, ik pa laikam lietus arī pērkona negais, un gaisa temperatūra gan rīt, gan parīt jau būs nedaudz zemāka. Un tālāks prognozes liecina, ka svētdien gaisa temperatūra sasniegs 1, 22, 24 grādus.